Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šorīt valsts rietumos vēl turpinās lietus un tur brīžiem nokrišņi arī ir spēcīgāki. Arī dienas gaitā vietām galvenokārt rietumos vēl ir gaidāms lietus un vietām tam var pievienoties arī pērkona negaiss. Bet rīts ir diezgan saulains, vairāk mākoņu Kurzemē un tur gaisa temperatūra tātad šorīt arī ir nedaudz siltāka, jo mākoņi aizklāja debesis. Bet dienā termometrs stabiņš valsts rietumos pakāpsies līdz plus 21, plus 22 grādiem. Valsts vidēnē gaisa temperatūra būs ap plus 24, plus 23 grādiem, bet valsts austrumos no plus 21 līdz plus 25 grādiem. Un šodien pūtīs lēns līdz mērens ziemeļu puses vējš. Rīgā diena aizritēs bez būtiskiem nokrišņiem, palaikam gan kādu lietu spilu nopilēs. Gaisa temperatūra dienas laikā būs ap plus 24, plus 25 grādiem, bet uz vakarpus jau atkal kļūs nedaudz dzēstrāks. Arī tālākās dienas Latvijā būs diezgan lietainas. Lietu sagaidīsim daudz vietu. Brīžiem tas būs stiprs un tam pievienosies arī pērkona negaiss, kas sev līdzi var nest arī brāzmaināku vēju. Naktis dzestras siltākas piekrastē. Gaisa temperatūra tātad naktas stundās būs no plus 10 līdz plus 18 grādiem, bet dienu laikā termometra stabiņš pakāpsies vien līdz plus 16, plus 22 grādu atzīmē. Un šī brīža prognozes liecina, ka arī nedēļas nogalē laiks būs lietains un vēss un vietām dienu laikā termometra stabiņš pat nepārsniegs plus 17, plus 18 grādu atzīmi. Bet vēl pavisam īsi par to, kāda ir ūdens temperatūra Latvijas ūdens tilpēs. Ūdens temperatūra upēs un ezeros ir no plus 15 līdz plus 22 grādiem, bet tā Baltijas jūrā ūdens temperatūra lielākoties ir no plus 18 līdz plus 22 grādiem. Savukārt vēsāks ir Vidzemes piekrastē, tur ūdens ir atdzisis līdz plus 8, plus 14 grādiem.